Labrīt un esiet sveicināti kārtējā svētdienas rītā, kad mēs atkal gluži kā pa slavenajiem amerikāņu kalniņiem trauksimies uz priekšu vien, lai jau raidījuma beigās daudz no jums sveiktu ar lieliskiem laimestiem. Bet zinu, Krista man šodien gluži kā slavenā Disneylanda Mikija draudzenē Minijai gribas teikt sekojošo. Dargie draugi, esiet laipni aicināti mūsu izklaides un pozitīvo emociju pasaulē. Labrīt un tu zini, mani, kā arī Armands vairs jūs neko nespēsiet pārsteigt un nezinu, kāpēc tu tikko pieminēji gan Miniju. Gan Mikiju, jo arī es šat tad sekoju līdzi pasaules vēsturiskajiem notikumiem un zinu, ka šajā dienā pirms 61 gada Amerikā tika atklāta pirmā Disneylanda. Daudzu, jo daudz bērnu sapnis un arī noteikti pieaugušo. Jā, bet es savukārt zinu to, ka daudzu, jo daudz sapnis noteikti ir nonākt šeit un uzspēlēt super bingo. Un manuprāt, mēs šo sapni palīdzam piepildīt godam, jo jau divas nedēļas pēc kārtas uz lielā laimes rata tiek uzgriezts automašīnas sektors. Pirms divām nedēļām ar mūsu studijas skaistuli Volvo XC60 māju devās Raivis Grosbārdis. Savukārt, nu mums ir jauns skaistulis, izturīgais un izsmalcinātais Volvo V60 Cross Country. Jā, bet pagājušo svētdienu automašīnu Škoda Octavia laimēja Aleksandrs Rubens. Nu ko, skatīsimies, kā veiksies kādam no jums šorīt pie lielā laimes rata. Jā, savukārt mani kā parasti interesē, vai kāds no jums, vai varbūt kāds no jums šajā rītā laimēs super bingo uzkrājumu, kas ir sasniedzis jau 176,944 eiro un izspēlēsim mēs to līdz 39. robežbumbiņai. Laimes sveicis, bet kā parasti, tu līdz pat mēs noskaidrosim pirmās 10 super bingo izlozes bumbiņas. Dārgie skatītāji, lai veiksmi ir jums, Lototrons sāk darboties un mēs sākam šīs nedēļas super bingo izloze. 44. Un šīs dienas izloze mums atklāja skaitlis numur 44. Gaidam nākamo bumbiņu. Un tā ir numuru? 56. Atgādinu, ka šorīt super bingo tiek izspēlēts līdz 39. robežbumbiņai. Gaidam nākamo? 32. Un šonadēļ super bingo uzkrājums jau ir sasniedz 176,944 eiro un atminot? 55. 20 veiksmes skaitļus jūs to iegūsiet savā īpašumā. 42. Un kā parasti pēc pirmās Lototrona kārtas, mēs turpināsim pirmo auditorijas spēli un naudas spēli, kurā var laimēt līdz pat 7500 eiro. 54. Numuru 54. Tātad vēl trīs bumbiņas šajā pirmajā Lototrona kārtā. Numur? 2. Numur 2. Gaidam nākamo bumbiņu un tā ir numur? 4. Un tagad gan visu uzmanība pēdējai pirmā Lototrona kārta bumbiņai un tā ir? 26. Numur 26. Pirmās 10 bumbiņas ir izlozētas. Pirmā kārta noslēgusies ar 4 līderiem, kuri ir atminējuši 9 skaitļus. Vasaras nedēļas nogales ir pārbagātas dažādiem pasākumiem, bet Rojas novads ir īpaši tieši ar zvejnieku svētkiem. Un kā izrādās, tad pirmie šāda tipa svētki Rojā tika svinēti jau 1950. Gadā. Un nevēl te šodien runāju par Roju, jo pie mums ciemos ir arī Gīns no Rojas novada. Labrīt, Gīns! Labrīt! Gīns, sakiet, vai jums sanāk bieži apmeklēt zvejnieku svētkus? Nu, reiz gadā? Reiz gadā, jā. Sanāk, vai ne? Un cik bieži jums sanāk uzspēlēt super bingo? Katru svētdienu. Cik ilgi jau? Cik gadu spēlēt? 10 gadu. Esat tāds pamatīgs spēlētājs. Jā. Bet pirmo reizi studijā, vai ne? Pirmo. Gīnta, es novēlu jums veiksmi, bet mums ir jāuzzināt, ko tad vēl mēs šorīt spēlēsim. Krista lūdzu, izlozē vienu laimīgo. Ai, Ligit, kā man priecē tavas zināšanas pa vēsturi, no ko mēs aicinām spēlētāju no auditorijas vidus ar kārtas numuru? Numur 17. Numur 17, lūdzu, tepat no otrās rindas, lūdzu, nāciet, pievienojieties mums. Labrīt! Ar jums mēs noteikti iepazīsimies jau pie spēles iekārtas. Dodamies spēlēt!
Daudzspēles noteikumi joprojām nav mainījušies, un tie arī nemainīsies. Par uzvarētāju kļūst tas, kurš pirmais atvērs trīs vienādas naudas summas. Bet mēs vēl iepazīsimies, ar ko tad mēs šeit spēlēsim, Krista Lūdzu. Man blakus stāv Ilze Katlapa. Labrīt, Ilze! Neko daudz nerunāsim, lai jums sveicas un sākam spēli, vai ne? Sākam spēli, un Ginčē reizē gan tev ir priekšroka. Ver vaļā viens durtiņus un lūkosim, ar kādu naudas summu mēs sāksim. Sākamais ar spēles lielāko naudas lēmas ir 7500 eiro. Ilze, lūdzu, jūsu gājiens. Atversiet šīs durtiņas, viņš šeit sīž 500 eiro. Ļoti labi, mēs turpinām spēli. Noskaidrosim, kāda būs otrā naudas summa, kuru atvērs Gins. Vai tie būs 7500 eiro? Pagaidām vēl nē, 500 eiro pirmo reizi Gintam. Kāda būs jūs atbild, lūdzu, Ilze? 7500 eiro pirmo reizi mums, otro reizi spēlē. Tas nozīmē, pa šo summu cīņa mums ir beigusies. Jā, bet mums vēl ir daudz citu kārdinošu summu. Un tagad mēs droši vien, ka cierējam uz 500 eiro, bet atveram 1000 eiro un vēl šādi mums paliek 5 laukumi. Uz priekšu. Ņemsiet šīs un tur mums ir summa 500 eiro otro reizi. Jā, Gint, tas nozīmē, ka nu jau konkurenti mums ir priekšā. Nē, vairs nav 1000 eiro. Otro reizi arī Gintam. Kāda būs jūs atbildi, lūdzu? 500 eiro trešo reizi. Gint, šajā reizē 300 eiro mēs jums dāvinām. Un, protams, arī vakara ziņas abonementu trīs mēnešiem. Paldies par spēli! Skaidrīsim jūs citas reizes ciemos. Jā, Ilze, es jūs sveicu ar uzvaru. Jūs esat naudas spēles uzvarētā un šajā brīdī nopelnījusi 500 eiro. Bet pēc spēles noteikumiem jums ir divas izvēles iespējas. Brauksiet mājās ar iegūto naudas summu vai atteiksieties no tās un dosieties uz fināla spēli. Naudiņu. Ņemsiet naudiņu. Sirsnīgi jūs sveicam ar 500 eiro. Savukārt, Ilze, jūs esat iepriecinājis kādu no auditorijas vidus, kurš tiks izlozēts fināla spēlē. Kurš tas būs? To mēs pavisam drīz noskaidrosim. Bet tagad mums ir jānoskaidro nākamās nedēļas pirmo zināmo naudas spēles dalībnieku dodas piesūtītiem konfliktiem. Un tātad dalībai naudas spēlē jums ir jāiesūta biļešu komplekts, kuras sastāvs ir redzams ekrāna lejas daļā. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidīsim un naudas spēle spēlēs. Spēlēs Ārija Niedzviedze. Apsveicam Āriju, bet tagad noskaidrosim 11. Lototrona bumbiņu. Tūlīt pat mēs noskaidrosim, kādas superbingo izlases bumbiņas mums piedāvās otrā lotrona kārta. 69. 11. bumbiņa numurs 69. Deviņi. Šajā brīdī ir atminēta 10 skaitļi, un tas ir izdevies 3 spēlētājiem. 60. Atgādinu, ka mūsu mājaslapā www.latloto.lv var spēlēt skaitļu loterijas. 75. Papildu spēles Džokers, Džokers 7, kā arī visas momentu loterijas karnevāls, lasas momentu loto. 5. Kurš kuru sapnis moments būs sprints un bagātības sala. Kā arī sekojiet Latvijas Loto jaunumiem un loteriju aktualitātēm draugiem.lv Facebook. 64. Un Twitter kontā. Tur atradīsiet arī bildes no Superbingo raidījuma, automašīnu saņemšanas brīžus un intervijas ar laimētājiem. Numur 48. Šobrīd vēl ir atlikušas trīs bumbiņas šajā lotrona kārtā. 46. Numur 46. Un mums ir pirmais centrs, ko ir laimējuši 5 spēlētāji. Apsveicam! Bet tagad gan visu uzmanību 20. bumbiņai, un tā ir... 17. Otro kārtu mēs noslēdzam ar vienu līderu, kurš ir atminējis 13 skaidrus, bet tagad laiks griezt mazo laimes ratu.
Ja arī jūs no sirds vēlties izbaudīt vasaru vai pa to pagarināt, tad šādi iespēja jums sniedz Superbingo ar brīnišķīgiem laimestiem. Man blakus stāv Eduards Majevskis no Jelgavas, kurš šorīt uz Superbingo studiju ir atbraucis, lai griestu. Mazo laimestu. Tieši tā, Eduards, stāstiet, kā vasara? Ļoti jauka vasara. Vai sanāk izbaudīt? Nu, sanāk, kad smuku zivi noķert. Oho, es aicināšu jūs arī izbaudīt mazo laimes ratu un arī noķert smuku laimestu. Paldies. Bet līdz tam mums jānoskaidro, kurš mums pievienosies. Ligita, lūdzu. Jā, smuku laimestu, smuku lobu izvilkt mēs arī piedāvāsim vienam autorijas spēlētājam. Un šajā reizē tas būs spēlētājs ar kārtas numuru, numuru 8. Labrīt! Prieks jūs redzēt, ar jums iepazīsimies jau pie spēles iekārtas. Aiziet! Šajā rītā mazo laimes ratu griezīs divi brīnišķīgi kungi un ar 8. kārtas numuru no auditorijas vidus mēs izlozējām Vladimiru. Labrīt! Labrīt! Pirmo reizi pie mums studijā? Pirmo. Stāstiet, kā līdz šim veicies spēlējot Superbingo? Nu, visādīgais. Labi? Labi, jā. Labi, visādi nozīmē labi, man prieks dzirdēt. Kungi, lai jums veicas un aiziet, Eduard, vismaz viens pilns apgrieziens jums pirmā roka. Lai tā spēle sākās aiziet. Rats mums ir iegriezts un uz rata atrodas brīnišķīgi laimesti, naudas laimes no 400 līdz pat 7500 eiro, kā arī dažādas dāvanu kārtas Aktiko, Sony, Gandars un Fromi Unikārta. Lūk tā, Eduarda, rats mums lēnāk sāk jau bremzēt un apstāsies uz sektora. Kāds klusums, kas ir novērtāts ar 12 punktiem un ir 800 eiro. Ligita, lūdzu piefiksēt. Vladimir, lūdzu. Jūsu gājiens. Cik viegli iegriezāt? Ar vieglu roku, tad lūkosim, kāds būs jūsu laimes. Un tātad rats mums arī sāk lēnām bremzēt un Vladimira rezultāts ir 500 eiro, kas novērtēta ar 6 punktiem. Bet pirms mēs paziņojam rezultātu, lūdzu atgādina Eduarda rezultātu. Eduarda rezultāts ir 800 eiro, kas novērtēti ar 12 punktiem. Šoreiz lielāki punkti mums ir Eduardam. Vladimir, es jūs sveicu ar otro vietu vakar ziņa abonementu 3 mēnešiem. Kā arī 500 eiro gaidīsim jūs ciemos. Paldies. Eduard, nāk Ligita ar divām izvēles iespējām. Eduard, ko jūs darīsiet? Vai kļūsiet par mūsu pirmo finālistu šajā rītā, vai tomēr mājā dosieties ar 800 Noteikti eiro? Noteikti fināls. Lai ir fināls, un savukārt tas nozīmē, ka kādam no jums būs 800 eiro. Bet tagad mēs noskaidrosim nākamās nedēļas pirmo zināmo mazā laimes rāta spēlētāju. Jā, todaļ arī dodos izlozēt. Un ja arī jūs vēlaties izmēģināt savu veiksmi, griežot mazo laimes ratu, tad sūtiet tieši tādu komplektu, kādu jūs redzat savos ekrānos. Un kādu dienu mēs arī nosauksim jūsu vārdu. Bet šajā reizē, lai izskan šī komplekta īpašnieka vārds, un ar viņu mēs tiksimies jau pēc nedēļas. Un tas ir Jānis Bokts no Ērgļiem. Sveicamie Jāni, bet tagad gan... Laiks doties reklāmas pauzē. Superbingo! Superbingo! Esiet sveicināti mūsu izklaides un pozitīvo emociju pasaulē Superbingo. Un mums tik tiešām šeit ir pozitīvas emocijas, un to mēs esam jau paspējuši pieredzēt. Piemēram, naudas spēles uzvarētāji mums izvēlējās doties mājā par 500 eiro, atstājot savu vietu kādam no citam autoris dalībniekam savukārt. Mazā laimes ratu uzvarētājs Eduards gan cīnīsies tālāk finālā, bet kādu izvēli izdarīs nākamo autorijas spēlētāji, to mēs noskaidrosim pēc maza brītiņa. Tagad, protams, sagaidīsim 31. Lototrona bumbiņu. Turpinām izlozi un gaidām 21. bumbiņu. Un tā ir numuru? 36. Numuru 36. Šobrīd atminēti 13 skaitļi un tas ir izdevies 3 spēlētājiem. 40. Un atgādinu, ka pērkot Superbingo ar 5 spēles variantiem uz vienu skvītu un ar atzīmētu Džokeri jūs varat piedalīties papildu spēlē. 34. Ar Superbingo ceļo, kur vēlēs, kuras ietvaros līdz 23. jūlijam, katru nedēļu mēs izlozēsim divus kvīšu numurus. 52.
Pirmās izlozētās kvītas numura īpašnieks lēmē iespēju piedalīties jau nākamajā Superbingo TV izlozē kā 31. Auditorijas spēļu dalībnieks, bet otrās – 65. Izlozētās kvītas numura īpašnieks būs starp 10 finālistiem, kuri 30. Jūlijā fināla izlozē pretendēs uz 4 laimestiem, kas sastāvēs no 300 eiro. 15. Un Merida velosipēda crossveida 5 veiko piedāvā gandrus un 5-400 eiro naudas laimestiem un pats galvenais. 19. Uz automašīnu Volkswagen Caravelle, ko mums piedāvā Moller Auto Krasta. 41. Un tātad gaidām 29. Bumbiņu. 71. Numur 71. Un trešo lotvurona kārtu mēs noslēgsim ar bumbiņu numuru 67. Bet tagad gan pievēršamies auditorijai un spēlēsim riska spēli. Katru svētdienas rītu ar vieglu satraukumu un patīkamu zinkāru mēs šeit studijā sagaidām mūsu Superbingo spēlētājus un līdzjūtējus, lai labi pavadītu laiku, lieliski atpūstos un, protams, iegūtu lieliskus laimestus. Es ceru, ka jūs ar manīm esat viensprātis. Mēs turpinām ar risku spēli un tūlīt pat mēs noskaidrosim divus auditorijas dalībniekus. Tieši tā mēs arī darīsim un kā pirmo spēli aicinām dalībnieku ar kārtas numuru. Numur 11. Numur 11. Lūdzu, nākat pie manis. Bet pievienoties mēs aicinām spēlētāju ar kārtas numuru. Numur 5. Numur 5. Labrīt. Prieks jūs redzēt. Nu ko, kungi, dodamies uz spēles iekārtu. Aiziet. Nu, re, mums ar Ligitu risku spēlēšu arī, tu pievienojušies divi kungi. Savukārt, es spēlēšu ar Gunti Vērsi. Labrīt, Gunti! Labrīt! Kāds noskaņojums? Kā jums patīk pie mums studijā? Pirmo reizi. Pirmo reizi tāsiet, kā līdz šim veicies spēlēt Superbingo? Džokeri. Džokers. Ko šodien vēlamies? Kaut ko lielāku. Kaut ko lielāku. Es jums piedāvēju 10 800 eiro. Vai ir labi? Derēs. Derēs. Vai jums derēs šāds laimas? Es domāju, ka mums arī derēs šāds laimas. Un kopā ar man šajā rītā ir Raimonds Mardasovs no Priekuļa novada. Labrīt, Raimond! Labrīt! Raimond, es zinu, ka jums ir īpašs stāsts par to, kā jūs nonācāt Superbingo studijā. Klājiet vaļā. Vienkārši pārsteigums. Meitai bija piedalās un vienkārši viņa to pārsteigumu man pasniedz. Zvanīja un teica, tēti, jābrauc ir uz Superbingo. Vai meita teica arī, ar ko māju jādodas? Nu, vienkārši mēs neapspriedām to jautājumu. Tajā brīdī vai zonas nav, vai es nezinu. Lieliski. Un vēlēsim tad tētim veiksmi, bet tā sāks gan mūsu pretinieku šoreiz vēl. Jā, kungi, lai jums veicas aiziet. Sākam spēle, Gunti, pirmais gājums no pakšējās rindas. Līdz pat mēs noteiksim startu summu. Un tā ir 140 eiro. Raimond, izvēlieties arī jūs viens durtiņus no apakšējās rindas. Tas mīļāks. Kas tuvāks, tas mīļāks. Un tur slēpjas 110 eiro, kas ir arī Raimonda sākuma summa. Uz priekšu. Otrais gājiens. Izdalām ar 3, šobrīd 47 eiro. Jā, ar to otro gājienu sāks tā īstā cīņa, Raimond. Lūdzu, lūdzu, variet vaļā kāds durtiņas, izņemot apakšējo rindu, to gan mēs vairs neaiztiekam. Un mums izdodas pieskaitīt 180 eiro. Kopā jau pēc otrā gājiena ir šobrīd Raimondam 290 eiro. Aiziet, Gunta, aiziet. Ņemsiet šīs izdalam ar 2. Šobrīd 24 eiro, bet nekas, nekas. Mums vēl priekšā divi gājieni. Jā, Raimond. 290 eiro ir jums, bet nu vēl mums ir 3 gājieni, pretniekam vēl ir. Jā, mums ir vēl 3. Bet jūs varat teikt, jebkurā brīdī stop, ja jūs izdomājat, ka jums vairāk naudiņu nevajag un ka pietiks. Galvenais jau piedalīties. Labi, tad turpinām spēli un mums pagaidām veicas ļoti labi. 540 eiro, nu jau gan ir pēc trešā gājiena Raimondam. Tā, Gunta, pietiks dzīvoties pa dalītājiem. Uz priekšu. Ceturtais gājiens. 140 eiro. Tā, nu, Raimond, tagad gan padomāsim nedaudz. Pretniekiem ir viens gājiens.
ko viņi vēl varēs izmantot, viņiem šobrīd ir 140 eiro. Mums šeit vēl nav atvērti plus 400, mums ir 540. Plus 400 nav vēl atvērts un nav vēl, protams, dalītāji, bet nav arī reiz 3 vēl atvērts. Nē, jāturpina. Tā, ka var gadīties kalkulātos visādi. Bišķiņi. Vēl arī sākumsumas, kurām es noteikti kā negribētu. Bet izņemot apakšējo rindu, ja? Jā, tikai apakšējos nedrīkst vērst vērt vaļā, bet jebkuru citu droši. Kāpēc gan nekas neriskē tas nelaimē? 1620 eiro pēc 4. Gājiena. Jā, un savukārt mums 140 eiro un arī vēl viens gājiens. Vai izmantosiet? Aiziet. Da reizi nemār 280. Mēs piekto gājienu izmantosim? Es domāju, ka nē, pietiks. Mums pietiks 1620 eiro. Gunta, es jūs sveicu šajā rītā ar otro vietu ar 280 eiro, kā arī vakara ziņa abonementu 3 mēnešiem. Lai labi lasās, prieks jūs redzēt, gaidīsim nākamreiz. Viss labi. Raimon, tagad būs tas grūtākais uzdevums. Krista raksta čeku 1620 eiro vērtībā. Jums ir jāizvēlas, vai ar šo čeku jūs dosieties māju, vai tomēr atstāsiet to kādam no autorijas spēlētājiem un cīniesieties finālā. Es jau neesmu skops, bet labāk zīle rokās nekā zēru debesīs. Tad mēs jūs sveicam ar iegūto naudas un lūdzam. Tas nozīmē, ka vēl viens autorijas spēlētājs nokļūs pa tiešo finālā. Raimond, eksāmena jautājums. Kuru bumbiņu mēs piesakām tagad? 31. Jāpadomā, bet varētu būt, ka 31. Tieši tā. Ceturtā lototrona kārta dodamies ciņā pēc Super Bingo laimesta. 37. 176,944 eiro. Un šīs kārtas pirmais numurs mums bija 37. 43. Atgādinu, ka šorīd Super Bingo tiks izspēlēts līdz 39. robežbumbiņai. 3. Numur 3. Šobrīd centru lēmējuši 309 spēlētāji. 20. Numur 20. Bumbiņa numur 23. Numur 23. Tad vēl mums ir atlikušas 4 bumbiņas līdz šīs nedēļas robežbumbiņai. 13. Numur 13. Un mums ir pirmais rāmis, ko ir laimējis viens spēlētājs. Apsveicam! Un mēs turpinam izlozi, turpinam gaidīt Super Bingo. Tad šajā brīdī ir atminēta 18 skaidri, un tas ir izdevies vienam spēlētājam. 47. Numur 47. Viens. Numur 1. Un tūlīt pat sagaidām šīs nedēļas 39. robežbumbiņu, un tā ir? 16. Jā, līdz 39. bumbiņai mums ir 5 līderi, kuri ir atminējuši 18 skaidrus, un mēs turpinam izlozi, turpinam gaidīt bingo. 24. Jo tas nozīmē, ka cīņa par Super Bingo laimestu turpināsies arī nākamnedēļ. Nākamā sanies robežbumbiņa būs 40. 72. Numur 72. Un pēc izlozes mēs pievērsīsimies auditorijai, turpināsim lielo eirospēli, tad sakos 8. Šī rīta fināla spēle noskaidrosim, ar kādu laimestu māju brauks lielā laimes rata griezais. Spēlēsim vasaras spēli, kas piedāvā gan naudas laimestus 68. Līdz 5000 eiro gan arī sadzīves tehnika, kas ir Bosch veļas mazgājumā mašīna un veļas žāvētājs. 63. Numur 63. Šajā brīdī mēs beidzam izspēlēt gan centru, gan rāmi. Šorīd centru laimējuši 1674 spēlētāji, bet rāmi 39. Turpinam izlozi, turpinam gaidīt bingo. 18. Numur 18. Šobrīd ir atminēti 19 skaitļi, un tas ir izdevies 13 spēlētājiem. 51.
Interesanti, kurš skaitlis šorīt mums atnesīs bingo? 35. Un mums ir bingo! Laimīgā pīca ir iegādāta Taurinē. Lauris, apsveicam un visiem liels paldies par spēli! Ceturtā autorijas spēle – Lielo Eiro spēle. Un neskatoties uz to, ka šonedēļ daudzi jau daudzi priecājas Salacgrīvā, jo kā nekā tur ir milzu festivāls ar nosaukumu Pozitīvus, bet daudzi jau daudzi noteikti arī uzdzīvo Kuldīgā, jo tur ir Dzīrs Kuldīgā. Vai ne, Dzintra? Tieši tā. Dzintra Vaivada no Kuldīga šorīt kopā ar mums spēlēs Lielo Eiro spēli. Stāstiet, Dzintra, vai nebija tā žēlīga pamest tomēr Kuldīgas svētkus un braukt šeit pie mums? Nu, drusiņi, bet nu, šeit arī gribās. Es ceru, ka mums izdosies jūs iepriecināt tik ļoti, lai jūs mājā dotos ar plašu smaidu un nebūtu vairs žēlumi par tajiem svētkiem. Jā, uz gājienu paspēsim. Paspēsiet. Sakiet, Dzintra, kā jums vispār veicies, lai jums spēlētu par bingo? Nu, es divreiz studijā biju, vienreiz 7. Numurs, otro reiz 7. Numurs, tiku pie mazā laimes ratu un 0-2. Nu, jūs bijāt aģents 0-0. 0-0. Nu, nekas, šajā reizē jums par laimi ir nospēlējuši tieši iesūtītie komplekti, vai ne? Jā. Dzintra, novēlēšu jums veiksmi, bet mums vajag vēl viens spēlētāji, tāpēc Krista lūdzu izlozē vienu. Jā, ķeros pie izlozes un mēs aicinām auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. Numuru 25. Numuru 25. Nesen mums bija kungu spēle, tagad mums būs dāmu spēle. Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums ciemos. Dāmas, esat gatavas uzspēlēt? Jā. Esam. Dodamies! Latvija ir ne tikai bagāta ar dažādiem krāšņiem, notikumiem un festivāliem, bet Latvijā ir arī ļoti daudz skaistu vietu. Un šajā reizē no Raudas pie mums ciemos ir ieradusies Lidija Mihailu. Labrīt! Labrīt! Lidija, stāstiet, vai arī jums Raunā ir kāda īpaša svēta, ko jūs svinat vairākas dienas? Mēs Raunā svinam Raunai vārdu dienu. Kurā tā ir augustā, kaut kur ap 20. Tā tad būs nepieciešama naudiņa, lai sagatavotos nu, kārtīgi, protams. Vai ne? Protams. Stāstiet, Lidija, kā jums ir veicies līdz šim spēlējot super bingo? Līdz šim ir bijuši centri, ir bijuši džokers, nu, vairāk nekas tās. Studijā esat pabijusi? Jā. Un kā veicās? Nu, sēdēju. Tur sēdējāt, skatījāties, pieredze bija gūta, tagad gan mēs ķersimies tajā spēlē tā īsti pie ragiem. Lūdzu, Dzintra, jums ir pirmā roka, jums ir pirmie tiesības griezt Lielo Eiro ratu, un tad arī aplausa pavadībā aicināsim Dzintru iegriezt un lūkosim, kas tad rezultātā uzgriezīsies. Dāmas, es jums šajā lieliskajā vasaras dienā novēlu gan uzgriezt abām vienu to pašu sektoru. Manuprāt, arī jūs tas iepriecinātu abas, vai ne? Jo, nu, neskatoties to, ka spēle saucas Lielie Eiro, te ir arī Mazie Eiro. Bet šajā rītā Dzintras rezultāts ir 4500 eiro lielajos eiro un 420 eiro mazajos eiro. Ļoti pieklājīgs rezultāts. Krista lūdzu piefiksē. Tagad dāmas mainīsimies vietām un Lidija, grieziet tagad jūs to ratu iekšā. Nu, lūk, arī Lidija iegrieza. Nu, lūkosim uz kādu sektoru, tad būs viņas veiksme šajā rītā apstājusies. Un rats lēnām stājas. Pārleca gan pāri, bet ļoti tuvu mēs bijām kaut kam tādam, kas sen nebija šeit bijis pie mums studijā. Bet Lidijas rezultāts ir 5500 eiro lielajos eiro un 620 eiro mazajos eiro. Dāmas nozīmē to, ka visu izšķirs mazie eiro, bet Krista lūdzu atgādina, kā tie bija Dzintrai. Un tātad Dzintras kundzes rezultāts lielajos eiro ir 4500, bet mazajos 420 eiro. Dzintras kundze, lai Dzīres Kuldīgā nekad nebeidzas. 420 eiro mēs jums dāvinam un arī vakarziņu abonementu 3 mēnešiem. Paldies par spēli! Lidija, nu tagad būs jums jāizvēlas, ko darīsim tālāk. Jā, nāku ar divām izvēles iespējām. Brauksiet mājās ar nopelnīto naudiņu 620 eiro vai tomēr atteiksieties no tās un dosieties tālāk uz fināla spēli? Nu, iešu uz finālu. Iesiet uz finālu, lai tā arī notiek savukārt kādam nav autori dalībniekiem. Tik 6
520 eiro. Kurš tas būs? Mēs pavisam drīz noskaidrosim. Jā, un pavisam drīz mēs arī noskaidrosim to, kurš tad pie mums ciemosies pēc nedēļas, Krista lūdzu. Jā, dodos piesūtītiem komplektiem. Un tātad dalībai lielo eurorātu spēlē jums jāiesūta biļešu komplekts, kura sastāvs ir redzams ekrāna lejas daļā. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidīsim. Rutu Reboku no Ventspils. Apsveicām, bet tagad laiks šī rīta fināla spēlē. Šī rīta fināla spēle solās būt tikpat grandioza kā visas mūsu fināla spēles. Un paties prieks ir par to, ka abi mūsu šī rīta finālisti ir pirmo reizi šeit finālā. Vēl jums veiksmi un atgādināšu, ka Eduards Majevskis atteicās no 800 eiro, lai turpinātu cīņu finālā, savukārt Lidija atteicās no 620 eiro. Lūkosim, kā jums veiksies, es jums novēlu uzlabot savus rezultātus, bet, protams, arī es saprotu, ka jūs vēlaties novākt pie lielā laimes rata. Bet, lai mēs finālu realizētu, mums vajag vēl divus finālistus. Krista lūdzu, noskaidrosim, kur tie būs. Jā, ķeros pie darba un mēs aicinām auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. Numur 13. Numur 13 mums pievienojas. Un pēdējo lūdzu. Brīvo fināla vietu mums ieņem auditorijas dalībnieks numur 24. Un numur 24 arī mums ir vēl viens kungs finālā. Trīs dadzīši un viena rozīte, vai ne? Lidijas kundze, varbūt tas uz veiksmi? Kā jums šķiet? Varbūt. Lai nu kā, bet cirsnīgi šajā rītā mēs sveicam finālā arī Ģirtu Verneru no Cēsīm. Labrīt, Ģirtu! Un sveicam arī Andri Tīta no Priekuls novada. Labrīt, Andri! Nu ko, Krista, lūdzu, nes mums laimīgos fināla apļus studijā un lūkosim, kā tad veiksies mūsu finālistiem. Kuram šajā reizē tiks lielā laimes rata simbols, to mēs uzzināsim jau pēc kāda brītiņa, bet tas mans novēlējums visiem finālistiem ir uzlabot savus līdzinējos rezultātus, vai arī, ja tādi līdz šim nav bijuši, tad noteikti doties maju par lielsku laivestu un priecīgu smaidu uz lūpām. Tātad visi izkārto savus fināla apļus, tieši tā, ja viss ir skaidrs, liekam paredzētajās vietiņās, un tad jau arī lūkosim, kā tad veiksies. Sāksim mēs, Eduard, ar jums. Kā jūs vēlaties? Sāksim ātrāk. Sāksim. Sarunāts. Sāksim mēs ar Eduardu un Eduardu. 5 eiro. Atteicāties no 800 eiro. 75 eiro. Un šeit mums slēpjas. Pagaidām 275 eiro. Jauki. Visas jauki. Saku pagaidām, jo kādam būs iespēja uzlabot savu rezultātu par veselu tūkstoti. Lidijas kundze mums atteicās no 620 eiro. Pagaidām jums jau ir 9 eiro. 49 eiro, vai izdosies uzlabot. Pagaidām 0,49. Kungi, tas nozīmē, ka kāds no jums šodien griezīs lielo laimes ratu. Vai tas būs Ģirds? 6. Mēs tikai tā. Vai tas tomēr būs Andris? Tas būs Ģirds. Ģirds, atnācāt, nostājāties un tiksimies mēs pie lielā laimes rata. Pastīsimies, ko jūs kolēģim esat nocēluši astotnieku. Ļoti labs cipars, starp citu. Un kas tad mums ir palīdzis Andrim? Andri, 3. Kaut kur mums ir 0 vēl viena. 1. Pagaidām aģents 0,13, bet tas vēl neko nenozīmē, jo mums ir vēl vesels 1000 eiro un Kristenā studijā vēl īpašus aplīšus un lūkosim, kurš tad no jums arī pie tā apaļā 1000 tiks. Vai tas būs kāds no mūsu jau pieredzējušiem spēlētājiem, kurš šo vietu finālā ir cītīgi nopelnījis, vai tomēr veiksies Andrim? Lūdzu, Eduard, veriet vaļā, kas tur slēpjas. Eduards, cisnīgi sveicu ar 275 eiro un lielsku spēli. Viskārtībā, Lidija. 1049 eiro. Sirsnīgi sveicam. Un, Andri, tas nozīmē, ka parādiet jums pagaidām 13 eiro plus arī bonus 50 eiro. Kopā 63 eiro. Taču smuki, vai ne? Jā. Lielski, bet ar Ģirtu mēs tiksimies pie lielā laimes rata pēc neliela brītiņa, jo mums vēl ir laimesti, ar kuriem mēs gribam padalīties. Un sāksim mēs ar 800 eiro. Un dāvināsim to, kuram spēlētājam? Jā, aicinām auditorijas dalībnieku, saņem šo brīnišķīgo laimes un auditorijas dalībnieks kārts numuru 23. 23, Ilze Tiltiņa, tepat no Rīgas. Ilze, sirsnīgi sveicam.
Un savukārt 620 eiro. Numur 9. Numur 9. Aha! Un tā mums ir Junona Iļjina no Rīgas. Sirsnīgi sveicam. Bet tagad gan, Ģirt, esat gatavs iegriezt savu veiksmi? Tieši tā. Dodamies. Starp citiem vēroja studijā notiekušo un juta līdz brīdim, kad mēs viņu izsaucām pievienoties finālistiem. Un tagad mēs ar Ģirtu Verneru jau tiekamies pie lielā laimes rata un lūkosim, ar ko tad Ģirt dosieties mājup. Bet pirms mēs griežam lielo laimes ratu, pastāstīt, vai esat pirmo reizi pie mums studijā? Pirmo reizi. Un cik ilgi spēlēt? Pusgadu. No, tikai pusgadu. No šā gada sākuma sāku spēlēt. Kas jūs pamudināja uzsākt spēlēt? Īsti pat nemaz nemāku pateikt. Es tā visu laiku vēroju, kamēr beigās ilgi taisījos uzsākt. Nu, tad arī saņēmos. Un mēs priecājamies par to, ka jūs saņēmāties. Mums ir prieks iepazīties ar jauniem spēlētājiem. Bet, Ģirt, varbūt jūs atcerties, kur tad jūs iegādājāties laimīgo lozi? Solo tirdzniecības centrs dāvanu veikalā. Cēsīs tirdzniecības centrā Solo dāvanu veikalā. Un šīm pārdevējām mēs arī dāvināsim saldums krīveru, sarūpēto saldumu paku. Tad sanāk, ka jūs iegādājaties dāvanu veikalā sev dāvanu un arī pārdevējs tiks pie dāvanas. Lieliski. Ģirt, esat gatavs? Gatavs. Mēs esam gatavi? Mēs esam gatavi. Klaudēsim un lūdzu, Ģirt, iegrieziet lielo laimes ratu un lūkosim vai trešo nedēļu pēc kārtas. Mūsu spēlētājs dosies māju par kādu no mūsu lieliskajām automašīnām, vai arī tomēr tā būs kāda kārdinoša naudas summa. Rats lēnām stājas. 3000 eiro! Sirsnīgi sveicam! Jā. 3000 eiro, lūdzu! Ģirt, pastāstiet, vai tica tam, kas šobrīd notiek? Tik vienkārši, kā izklausās, sākāt spēlēt, tikāt? Ticu gan, jā, bet tāds īpašs mērķis nebija nospraust nekāds. Vai braukt un spēlēt. Vai arī citus aicināsiet uzspēlēt? Protams. Un vai zinat, ko darīsiet ar 3000? Izdomāšu. Izdomājiet gan. Mēs, protams, atļausim jūs to paturēt noslēpumā un esam patiesi priecīgi, ka varam atkal kādu cilvēku iepriecināt un likt viņam pasmaidīt. Jā, to mēs darām katru svētdienas rītu, bet tūlīt pat mēs iepriecināsim jau nākamos divus zināmos auditorijas dalībniekus, kurus izlozēsi tu. Jā, es tūdaļ arī iepriecināšu divus laimīgos. Spēlējiet Super Bingo, spēlējiet Latvijas Loto, Momentu loterijas un iepriecniet sevi ar lieliem un maziem laimestiem. Bet, ja vēlaties nonākt šeit Super Bingo studijā, tad sūtiet komplektus, kurus redzat savos ekrānos. Un pēc nedēļas mēs tiksimies ar spēlētāju, kurš savu komplektu jau ir iesūtījis. Un tas mums ir, vai tā mums ir, Modris Gūčmits no Rojas. Bet ar 30. autorijas dalībnieku numuru mums pēc nedēļas startēs vēl viens dalībnieks, kurš jau ir paspējis savu komplektiņu iesūtīt. Un tas mums savukārt ir... Tā tad, kas mums tas ir? Zane Timmare. Sveicam laimīgos, bet tagad gan vārds Kristai, jo spēlēsim vasaras spēli. Paldies un atgādinu, ka vasaras spēle mums norisināsies līdz pat 3. septembrim, bet lai tā notiktu šorīt, man ir nepieciešama divi spēlētāji. Sāksim ar auditorijas vidu. Sāksim gan un aicinām vasaras spēli spēlēt. Autorijas dalībnieku ar kārtas numuru 30. Numur 30. Labrīt, prieks jūs redzēt. Noskaidrosim, kurš spēlētājs ar mums spēlēs pie televizora ekrāna, vai ne? Ligit, lūdzu. Un tas būs spēlētājs, kurš ir iesūtījis komplektu, kas sastāv no nelaibējušu Super Bingo kvīts ar vismaz vienu spēles variantu un ar atzīmētu džokeri, un kas iegādāt neagrākā sākot ar šī gada jūniju. Un klāt pievienojas vienu nelaibējušu Momentu loteriju Karnevāls un divas nelaibējušu Momentu loterijas Momentu loto. Un šo spēlētāju sauc Biruta Role no Baldonis. Sveiciens Birutai no Super Bingo studijas. Savukārt šeit no auditorijas vidas mēs izlozējām Āriju no Gulbenes. Labrīt, Āriju. Labrīt.
Uz spēles iekārtas atrodas vēl neatvērtas astoņas ziedlapiņas, zem kurām ir četri naudas laimesti – 2000, 3000, 4000, 5000, kā arī četri Bosch komplekti, kas sastāv no veļas mazgājumās mašīnas un no veļas žāvētāja. Arī jūs pirmais uzdevums ir izvēlēties vienu no šiem diviem aizklātajiem apļiem, lai mēs noskaidrotu, par kādu laimestu jūs turpināsiet cīņu. Uz priekšu! Ņemsiet šo. Varam vaļā. Bosch veļas mazgājumā mašīna un veļas žāvētājs. Arī kuru sektoru ņemsiet? Jāpamiklē. Tāda laimes būs jūsu, ja uzraksti sakritīs. Šo lūdzu. Ņemsiet šo. Jā. Esat pārliecināta? Jā. Arī, es jūs sveicu šajā rītā ar otro vietu, 300 eiro, bet Birutu es sveicu ar 3000 eiro. Arī skundze. Paldies. Paldies. Birutu skundze, mēs noteikti gribēsim dzirdēt jūsu emocijas šajā rītā, kad jūs noteikti skatāties mūsu brīnišķīgo raidījumu un dzerat kafiju. Arī, arī jums lai feina vasara un gaidīsim paldies. Jūs ciemos. Paldies, paldies par spēli, bet tagad laiks ir papildu spēlē ar Super Bingo ceļu, kur vēlies. Tieši tā, jo tas nozīmē, ka turpinot spēlēt Super Bingo ar 5 spēles variantiem un ar atzīmētu Džokeri, jūs piedalāties papildu spēlē ar Super Bingo ceļu, kur vēlies. Un tas savukārt nozīmē to, ka mēs līdz pat 23. jūlijam izlozēsim divu kvīšu numurus, no kuriem pirmo laimīgo mēs aicināsim jau pēc nedēļas ieņemt 31. Autori spēlētāja vietu. Savukārt otru laimīgo aicināsim uz lielo finālu, kas norisināsies 30. jūlijā, un tur nu gan mēs noskaidrosim, kurš ar kādu laimes dosies māju, tai skaitā, kurš laimīgais dosies māju par automašīnu Volkswagen Caravelle. Krista, sauc laimīgo kvīšu numurus! Pirmā laimīgā kvīts ir iegādāta viesītē Palikt LV Biržu ielā 4. Un kvīts numurs ir 01262851121487104517. 0451 Otra laimīgā kvīts ir iegādāta Kornetī Latvijas pastā Smilgas ielā 2. Un kvīts numurs ir 01262841115211801 0180 03. Laimīgo kvīšu numuru īpašniekus lūdzam zvanīt pa telefonu numuru 67227681 un laicīgi reģistrēties, bet tagad laiks noskaidrot šīs nedēļas TV izlozes ciparus. Ligit, lūdzu! Dargie spēlētāji, sagatavojiet savu Super Bingo kvītis, jo mēs tūdēļ tik tiešām noskaidrosim nākamās izlozes TV kombinācijas, TV ciparu kombinācijas, un sāksim mēs ar pirmo, un tā mums ir 8064. Mēs turpinām izlozi un tūdēļ noskaidrosim jau otro kombināciju. Un tā savukārt mums ir 4, 5, 8, 7. Ja šāda četriciparu kombinācija nav jūsu Super Bingo kvītī, tad iespējams tajā ir tieši šāda. Un tā mums ir 4, 6, 2, 5. Bet joprojām mums ir nepietiekams pretendenta skaits nākamajam raidījumam, tādēļ noskaidrosim nu jau ceturto četriciparu kombināciju un iespējams arī pēdējo 5, 2, 5, 8. Vai tā būs pēdējā? Tā ir pēdējā, tāpēc, ja jūsu kvīti ir kādas no manis minētajām četriciparu kombinācijām, tad zvaniet pa ierasto tālruni 6722 4906 un reģistrējieties jau nākamā raidījuma autoris spēlē. Jā, kā parasti mēs ļoti, ļoti gaidīsim jūsu zvanus, lai jau pēc nedēļas tiktos šeit Super Bingo studijā. Krista stāsta, kā veicās mūsu spēlētājiem šodien kopumā. Ļoti labi, jo kopā mēs varam apsveikt 1753 spēlētājus, kuri pavisam kopā ir laimējuši 29124 eiro. Savukārt visiem spēlētājiem, kur netika izlozēt vienā no autorijas spēlē, mēs arī dāvinām 50 eiro. Kā arī kaut ko gardi sarūpējuši mūsu draugas krīvu ar saldumu, un šoreiz tās ir aprikozes tumšajā šokolādē. Bet jau pēc nedēļas, dārgie draugi, mums būs vēl lielāks Super Bingo uzkrājums. Un pēc nedēļas mēs cīnīsimies jau par 178484 eiro. Un izspēlēsim mēs šo uzkrājumu līdz 40. robežu bumbiņai. Tas arī viss šodien. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Es ceru, ka jums šī stunda patika. Jūs no sirds viņu izbaudījāt. Es ceru, ka arī jums patika. Un mēs tiekamies pēc nedēļas šajā pašā vietā, šajā pašā laikā. Tiekamies gan, lai jums jauks svētdien. Atā. Super Bingo izlozes rezultāti.
Džokers. Traka nauda. Papildu spēlē Džokers laimējuši šādi skaitļi. 7, 1, 5, 3, 3, 4. Apsveicam laimētājus. Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi. 8, 4, 0, 7, 7, 4, 4. Apsveicam laimētājus. Nu, brīnišķīgi. Arī slikti. Vēl sliktāk. Fantastika, brīnišķīgi. Kas vēl? Lielisks pārsteigums. Īpašs mērķis nebija nosprausts. Braukt un spēlēt. Jā. Labas emocijas gūt, kuras arī ir šodien gūtas. Braukšu atkal tuvākā laikā.